Es gribu savu olu. Es gribu tavas olas. Nē, es runāju par šitām olām. Čau visiem pirmdienas dienā, un šodien actually ir Mārtiņam dzimšanas diena, līdz ar to noteikti ierauksim pie viņa apsveiktiņu, bet līdz tam esmu izdomājis to, ka man kaut kā gribētos uztaisīt vienu tādu memorijas, tādu mazo klipiņu, ielikt to Instagramā visticamāk, tā kā es pašlaik vienkārši sēžu pie datora, skatos ļoti daudz memorijas un ļoti, ļoti vecas video, visticamāk tu viņi arī ieši uz otro stāvu, paņēmu kasetes ārā un pasīties kaut kādas video no turienes un censties uztaisīt jau līdz rītdienai to video, tad, kad būs arī iznācis video ārā, tad arī iznāks arī Instagramā tas video, un es ļoti ceru, ka es paspēšu līdz tam, jo tā kā es filmēju šo un tagad to pašlaik saku, es gribu tā kā mazliet pārsteigumu apmēram. Tā kā pašlaik esmu mājām, uztaisīsim to video, pašlaik memorijas, atradīsim visādas memorijas, baigi foršas un tādā garā saliksim visu kopā un uztaisīsim vienu maziņu klipiņu par to. Tā kā līdz tam, kad iesim ārā, pašlaik es lieku kameru nost un pašlaik mēģinu iegrimt iekšā memorijos, atrast visādas foršas video un salikt to visu kopā, varbūt kādu bildi iemest, bet nu pašlaik tas ir tas, ko es vēlēšu darīt. Jā, principā. Nu, pat izgāju pilnīgi visām VHS kamerām, ne kamerām, bet video klipiņiem cauri. Un kaut ko mazliet iefilmēju caur kameru, cik man sanāca, cik man pastīties sanāca mazlietiņu. Un gan jau ar to pietiks mazliet pastījos. Ir jau pulkstens, nezinu, pulkstens jau 5. Līdz ar to man vajadzētu bišķīt pasteikties. Tad iet ārā, atrast fiksi kaut kādu dāvaniņu Mārtiņam un tad doties pie viņa apsveiktiņu. Nu, mēs arī sataisījušies esam, laižam pie Zandas, paķeram viņu un aizbraucam kaut kur uz kuršiem, pastam. Mēs varbūt tur vēl kaut kādu piedurīgu, varbūt dāvanu interesantu kaut ko. Tad visticamāk aizbraukšu vēlreiz uz mājām, izdarīšu mājas lietas. Tad jau vēlāk tiksimies ar Mārtiņu, satiksim viņu, apsveiksim viņu, pasvinēsim varbūt mazlietiņu. Un jā, es tikko jau atbraucu pie Zandas, savācu toņu viņu, viņa ir izgājusi ārā ar suni. Savācam viņu un mēs laižam uz tiem kuršiem, ko es pirmī teicu, un mēģinam atrast kaut kādu varbūt tur dāvanu. Hello, Zanda. Kroči, mēs tikko esam savākuši pilnīgi visu lielo dāvanu viņam. Tur ir balzāms, mums tur ir viņam uz galvas, ko uzdalīga baterija, saldumi, lampiņa. Un mēs esam visu salikuši tagad kopā, un tā kā it's ready. Jau, mēs nenopirkām tevi saldumi. Mēs nopirkām citas saldumiņas. Ui, kādus parādi. Lato saldumi. Nu, es vēl teicu, ka tu esi tālu jaunciklu jābrauc kaut kur. Čau, Marta, nē, bet Laurīša Loks. Es iepriekš Valdi nosauc par Lauri, un tagad Laurīša Loks ir Marka Loks. Es gribu savu olu. Es arī gribu tavas olas. Nē, es runāju par šitām olām. Nu jā, es arī parādu savas olas. Es jau Zandai parādīju savas olas divas. Man klēpīja tieši stāvē. Es nezinu, tu nepasūtīji. Nē, tu tāda. Kurš lieta tāda? Lauri, cik tev gadi? Nē, stopi. Gadīs pabeidz to video. Un mēs tagad braucam pie Mārtiņa, lai viņu apsveiktu. Tu viņu piebrauc krīgs. Un mēs sēžamies pie viņa un braucam pie viņa apsveikt. Viņu dzimšu zinā! Daudz vēl to dieniņu, lai viņa! Daudz laimes. Paļdies. Čau. We have something for you. Kā saka, izpriecājies. Ja jūs visi man resnu gribat padarīt, tad ar saldumiem. Tur ne tikai saldumi ir. Nu šito es čampīšu vietā laikam šodien. Ev, kas tas pat zināja? Pag, jātais, jāpaskatās. Wow, tu esi spaiņu zinājis! Sācēs palika 20 visi gadi. Šoj, baļā. Gaidi, nenā. Šoj, tik baļā. Wuuu! Čak. Pavēpot. Evo, šito gaismiņu sen nebija lietojis. Visi... Tu netaistrā galvu, tu varēji sen jau taisīt. Nē, viss kārtībā. Gribēju pasmēdīt, čau. Automobili, ko uzdāvināja Laurīts ar šķepas, nezinot to Reinim gailumam. Tagad šī mašīna pilnībā ir mana. Paldies! Laurīts arī knapi redz, bet kur mēs braucam? Mēs laižam uz ķekumu, un pēc ķekuma man nav jāuzbrauc, kur mēs tālāk braucam. Tur ir vienkārši maršruts. Uzlikts. Nav jausmas, mēs braucam uz ķegumam, pēc ķeguma, kaut kur tālāk un kaut kur bezceļiem. Braucam uz mežu! Mežā nav jausmas, kur mēs esam, bet mēs braucam. Un kaut kur mežā. Tu pipar, padom man. Jau pipar, padom pipar. Pagaidi, tas pipars izbrauks ārā, jā? Tas pipar izbrauks ārā. Mēs esam Bauskā, uz tiltiņa, kvēriņā. Šobrīd esmu operators, bet mēs uztaisīsim kādu bildītu. Okay. Sveiki, Lauriša vlogā! Mēs atrodamies šobrīd Bauskā. Pilnīgi nebraucām pat tikā pat gāja celiņa maziņo, ko mēs tikko pārbūtām. Nē, vispār. Nē. Šo katkojumu, šo. Bet principā... Rekuri. Ejam prom. Ejam prom. Te gandrīz.
Labrīt visiem. Labi, kāds labrīt, jo pusdienas laiks ir pēc 12. Es tikai tagad mostos un jāaiziet vēl ar suni ārā. Jāpastaigā bišķi jāielpo svaigi gaisu un vakardē mēs bijām pilnīgā LA Indijā. Ak, Dievs. Jā, es laikam sen nebija bijis ārā tik ilgi laikam pēc ilgiem laikiem. Pēdējo reizi bija ārā tas kaut kādiem, cik uzmājās bija kaut kas puspiecos laikam. Mēnesis pagājis, kad bijis tik vēl mājās laika. Jā. So, jā, jāmostas vien ir, jāceļas, jāiziet ārā ar suni. Jāpastaigā ar šo, un nu te jau jāliek iekšā viss šis vlogs, mazais, īsais vlogziņš datorā, un jāsagriež, jāsaidi to, un tad jau būs 7, un tad cerams, ka es arī uztaisīšu to otru video, ko es jums stāstīju pašā sākumā. Noteikti esmu uztaisījis, tā kā, ja tu vēl neesi redzējis Instagramā to video, tu pastaisi Instagramā to video. Es vēl nezinu, vai esmu ielicis šeit to video, arī YouTube kopā ar šo visu video, bet, nu, cerams, ka tev tas patik, jo man ir tāds mazliet personīgs, man viņš diezgan forši gan jauka sanāca. Basically, jā, aiziet ārā ar suni, tas jau bļaustās. Vai ne? Nu, iziesim. Iziesim ārā ar suni, iztaigāsim kādas aplīti. Un tad jau iesim atpakaļ mājās, beidzot iesim dušā, jo es vakar nebiju. Gribu iet dušā, jāpēd, jāpadzer kaut kas, un tad jāliek iekšā šis vlogs iekšā datorā un jāsāk editot. Un kaut kādā veidā, kad labi sapratu, ejam tuliņ, kaut kādā veidā, kaut kur jāatrod kaut kāds lēts terabaits, kur mēs varētu likt savus visus vlogus, jo man vispār datorā nav vietas, tā ir ļoti liela problēma. Pašlaik man. Tā kā izdomāsim, kur to visu likt, un jā, okei, okay, ejam. Kā es jums parādīšu, cik viņš traks paliek, kad es paņemšu to saitīti. Nu, skaties. Jā, neču. Kur tu ej? Halo, stop it. Beču, pagaidi, man kāju arī vajag. Jā, nu, man kāju. Dažkārt man šķiet reāli, ka man ir kaut kāds zirgs, nevis suns, jo nu, es zinu, kā es daru. Es tā kā laižu viņam, navaināšu mani uz aplīti. Nu, skriet. Torpēda. Ne? Ejo, Adventure Seeker. Neču apakaļ. Za kuriem tu ielīdi tagad? Es nelīdīšu atpāri. Neču? Ejo, Anton. Atredi tomēr, jā. Nāc te. Neču. Nu, peldētāji. Augsti tomēr palika, jā? Nē, nebūs. Jotvits, jau. Kas mums pa cilvēkiem? Vakardienas varoni lūdzu šeit. Hey, that's me. That's you alive. I don't even have a hangover. Martiņam gan ir. Viņam noteikti ir savu, neesmu no viņa neko dzirdējis. Es pašu laikā vēl lieku šo te sētāju. Šitais ir gatavs. Es ir gatavs, man trešo jau uzliek tur apakšā. Es iešu pie zobārsta, no. jā, mēs šodien gan jau satiksim Marku, jo viņš ir atbraucis uz Salaspili no Lūksnes. Viņš laikam, viņa brauks pakaļ tricāram, tad varētu aizbraukt uz Meksiku bišķīt izvizināties. Pārbaudīt tās blīves, zin kā. Nu, bet tas vēl taps un nezinu, vai to filmēšu, bet nu, ja nu aizbrauks, tad varbūt kaut ko iefilmēšu. We're officially done. Tik pajautā to īsto jautājumu, gribi cepumu? Nu, nepatika tev bildē, ja? Filmē? Nu, filmē, George! Ok, me is done, esmu sakopies, viss vaidis, viss izdarījis, tā kā pašlaik gribu teikt jums čiu-riu, jo es taistu šo vlogu ciet, un tiekamies jau nākamajā video, cerams, ka tev patiks šis video, tā kā nospied to laika pogu, piespied to abonēšanas pogu arī, un tiekamies jau nākamajā, čau!